Every morning find me moaning 'cause of all the trouble I've seen. Life's a losing gamble to me 'cause it was a got me moaning. Every evening find me moaning. I'm alone and crying the blues. I'm so tired of paying these dues 'cause it was a got me moaning. Lord, I spend plenty of days and nights alone in my grief, and I pray, really and truly pray, somebody will come, bring me relief. Every morning find me moaning 'cause of all the trouble I've seen. Life's a losing gamble to me. Every morning find me moaning. Make me groaning. Every morning finds me moaning. Just take a look at all the trouble that's following me right now. In the morning and in the evening I cry out. The truth is, it's just not the way that I thought it would be. But in the pain and the strain of being who's then can't know, is that just the blues now, and that is why I'm crying. Day after day, night after night, it's all the same. I sit and wonder if it's ever gonna be just one thing. I'm gonna need up and I just wanted to fade if I thought to put an end to all my grieving. Well, I guess I never learned. Always used to want to take 2 steps ahead, always in 1 step back. Tired, so tired, so sick and tired of paying these dues. Was born to lose, so I'm left wondering, squandering, blubbering, bellowing, mumbling, bumbling, grumbling. What a disaster! Woe is me. But it's terribly bad and my body's aching. I don't wanna get up and continue to let it be. We're gonna sweat up thinking about the trouble that causes I get bitter. It's a miserable kind of existence when you have to live it all by yourself. The hearts can mean they're chilling up on the shelf. Can't say that that's all you got to show for all your hard work and all of your pain. It's not very funny thinking about the lack of money that you make. Is it or not? It is such a joke. It stops me crying as I'm sad as I think about the future now. I can't believe things will get any better now. Only fate can control it anyhow. I keep asking you how. If when and how is not but moaning, but the groaning or the moaning, it's gotta be my turn to be getting relief. Every morning find me moaning 'cause of all the trouble I've seen. Life's a losing gamble to me 'cause it was a got me moaning. Every evening find me moaning. I'm alone and crying the blues. I'm so tired of paying these dues. Every evening find me moaning. Lord, I spend plenty of days and nights alone in my grief, and I pray, really and truly pray, somebody will come, bring me relief. Every morning find me moaning 'cause of all the trouble I've seen. Life's a losing gamble to me 'cause it was a got me moaning. Paldies! Jā, jau iepriekš pieminēts, esmu Beāte, un ir tas prieks un gods atklāt šī gada populārās un džēza mūzikas nodaļas kvalifikācijas eksāmenu. Un kā pirmo skaņdarbu jūs dzirdējāt Monin, ko līdz manai versijai ir tāls ceļš, tāpat kā otram skaņdarbam arī, bet oriģināli to ir uzrakstījis Bobijs Timons,
ieskaņojuši Art Blakey and the Jazz Messengers, kurā trompetists Lee Morgans spēlē solo. Tas ir vispār pirmais sanāk, ierakstītais, izlaistais solo, kāds ir šim standartam. Un tad vēlāk uz šo te solo dziedātāja Anita Vardela pierakstīja vārdus. Pirmo reizi šo ierakstu dzirdēju pirmajā kursā un domāju, skaņa jau ļoti labi, tagad es tā nevaru. Varbūt pēc 4 gadiem es varēšu. Tad kaut kā tā ideja saglabājās un tā arī izvēlos atklāt savu programmu. Otrais skaņdarbs arī oriģināls standarts. Miles Davis Nardis, bet nedaudz modernākā Sāras Elizabetes Čārlzas aranžijā. Paldies! She spills over a moonlit sky, washing the shore to be anew. She gives new sight to people blind, enlisting nowhere there are few. I run, I rise to reach a line of sight. She reads my eyes, welcome in my heart's pride. The glory of her lasting light won't fall to waste. I'll see it through. She gives new sight to people blind, and listening nowhere there are few. I run, I rise to reach a line of sight. She reads my eyes, welcome in my heart's pride. The glory
Jā. Kā viduspunktu, teiksim tā, šajā programmā es izvēlējos balādi, kas man ir ļoti, ļoti mīļa, un balādes man patīk dziedāt kopš pirmā kursa. Tāpēc tā ir ļoti, ļoti, ļoti mīļa. Un izpildīšu to kopā es ar savu kursu biedreni Mariju, kura vēlāk savu programmu arī jums spēlēs. Bet jā, kaut kā pa gadiem ir izveidojusies sadarbība, un nevarēja šo sadarbību ignorēt tik, teiksim tā, mīļu skaņdarbu piepildītā sastāvā programmā, ko gatavoju šodien. You don't know what love is. You don't know what love is until you've learned the meaning of the blues, until you've loved a love you've had to lose. You won't know what love is. You don't know how lips hurt until you've kissed and had to pay the cost, until you've flipped your heart and you have lost. You won't know what love is. Do you know how a lost heart feels? The thought of reminiscing, oh, lips that taste of tears, oh, they lose their taste for kissing. You don't know how hearts burn for love that cannot live yet never dies, until you faced each dawn with sleepless eyes. You won't know what love is. They lose their taste for kissing. You don't know how hearts burn
for love that cannot live yet never dies, until you face each dawn with sleepless eyes. You won't know, you won't know. Love is. Tagad gan es aicināšu savus papildspēkus. Atpakaļ tie, kas bija iepriekš, un vēl vairāk. Jā, pārsvarā es tā pamanīju, protams, ne tikai, bet šo visu 4 gadu laikā es pārsvarā darbojos ar tādu vairāk tradicionālo džēzu mūziku ar tiešām standartiem un tā, un gribējās arī kaut ko nedaudz modernāku, tāpēc, ka patīk, bet tas ir darīts salīdzinoši retāk. Un tad es atradu tādu foršu grupu ar nosaukumu Hiatus Coyote un noklausījos vienu tādu foršu albumu. Un pati pēdējā dziesma uzreiz praktiski ieleca šajā te sarakstā. Tā ir, es teiktu, dziesma par to, kā atvērties, lai tiešām varētu mīlēt vēl kādu citu. Un par to, ka mums ir jāsniedzās tam cilvēkam pretī. Mums ir jācer, ka viņš to pašu darīs uz mūsu pusi un tieksies mums pretī. Un šis ir Building a Ladder. Is it the strength of your feelings overthrowing your pain? You'll see no height to be reaching. And is it today that you will find a new release, and in your way
Un vēl pēdējais kompānijas pieaugums, jo esam nonākuši pie manā pēdējā skaņdarba, ko šodien izpildīšu savā specialitātē. Pēdējos neizvēlējos nekāda cita, pēdējos izvēlējos uzrakstīt pati. Tā ir viena no, negluži pirmā kompozīcija, bet tāda, laikam jāsaka, pirmā, kura tiešām publiski tiek atskaņota. Rakstīju ilgi, praktiski pirms gada sāku rakstīt, un tas nenotika tā, ka vienreiz apsēžās pie klavierēm un uzreiz top viss skaņdarbs. Tas bija tā, ka pa maziem gabaliņiem viss tiek līmēts kopā, ik pa laikam iešaujas vēl kāda jauna ideja, kas tiek pieķipināta klāt, un vēl pieķipināta klāt, līdz mēs nonākam pie veselas dziesmas. Ja iepriekšējais skaņdarbs ir vairāk par to, kā atvērties un kā just par kādu citu, tad šis ir vairāk atvērties un just pašam par sevi un mīlēt sevi un līdzi just pašam sev. Un, ne visi vārdi, kas man mūzikā ir ļoti svarīgi, ir loģiski. Daudz ir vairāk ar tādu zemtekstu saistīti. Un, tāpēc spriediet paši, kas par ko un kā. Bet viena lieta ir skaidra, un nosaukums ir Plūdi. Kad zeme atvērsies, pat tad, kad kalnos būs nokusis sniegs, vai joprojām es neuzspēšu palikt klusām, tad, kad virmos vēsais vējš, kas kokiem pašus galus plēš, vai tik ilgi es neuzspēšu teikt ne vārdā. Rakstīt, nav ko
Ļauj man kliegt, ļauj man kliegt. Durvis turēt ciet nav jaudas, plēs no krūtīm, vērt no plaustas. Ļauj Speidzot sāku atcerēties, neaizmirstu vispār. Es jūtu visam pieturēties, nu sāpīgi būs divkārt. Kad atmiņācies bērnībā, tās visas foršās krāsas, un sastingusi cerībā par rītdienu vēl mīt. Tā kā izmaka žilbina acīs, varbūt tuvu ir, bet nejūtu to vēl. Un cilpām cauri lecot kuliņus metot, tev galu nesamē. Sasit kurpes, noved savu vainagu stariem tiem. Neaizsniedzamiem, skaties man acīs, smalko gaisu, sildi savu sirdi, tev vēl ir laiks. Neaizvietotais, saskatīt zvaigznes, sasit kurpes, noved savu vainagu stariem tiem. Neaizsniedzamiem. Paldies! Ar mani kopā brīnišķīgi mūziķi. Pie bungām Andris Buļķis. Tieši pēc kārtas. Tenors saksofons Raimonds Lej Andersons. Alta saksofons Leimas Sonoras Leža. Backvokāls Ērika Paula Dimante. Otrs backvokāls Petra Perela Griškeviča. Pie klavierēm Elza Marija Buša. Pie ģitāras Regnārs Āva. Un, protams, pie basa Vārija Revčīnska. Paldies!